Ir bijušas situācijas, kad puse Rīgai nav elektrība, mēs skaisti turpinām savu darbu. Deats ir IT datu centru ārpakalpojumu sniedzējs, darbojas no 99. gada. Operējam ar 2 datu centriem Rīgā un partneru datu centriem Eiropā. Mēs nodarbojamies ar dažādu datu centru bāzētu IT pakalpojumu sniegšanu. Ja runājam par elektroenerģijas padeves stabilitāti, tad 20 gadus atpakaļ pirmajos darbības gados mums bija skaidrs, ka elektroenerģija mēdz raustīties piegāde, teiksim, 1 reizi gadā. Tad tie cipari palika arvien biežāki, reizi pusgadā, reizi mēnesī. Tagad jau mēs pilnīgi skaidri zinām, ka tas notiek vairākas reizes mēnesī. Nodrošinājums pret dažādiem pārtraukumiem mums tiek lietoti tehnoloģiskie risinājumi dīzeļģeneratori. Sākām ar pazemes datu centrā atrodošos mazu dīzeļģeneratoru. Saimniecība auga un jau vairāk kā 20 gadus Energoluks nodrošina dažādu modeļu un jaudas dīzeļģeneratoru piegādu un apkalpošanu. Ja reiz mēs esam par šiem gadiem kopā un neesam pat domājuši mainīt savu pakalpojumu sniedzēju, tad mēs varam uzskatīt, ka mūsu sadarbība ir ļoti veiksmīga.